Ko man iesākt ar manu dzīvi? Kā to saprast un izlemt, kad apkārt ir tik daudz pretrunīgas balsis? Kurai klausīt? Es esmu jezuīta priesteris Jānis Meļņikovs un šī ir svētdienas doma. Viņa sekoja, jo pazina balsi. Ja es norādu uz avīm, kuras atpazīst sava gana balsi un tādēļ viņam seko. Tik daudz dažādas balsis, kas mēģina pateikt, kas labs, kas slikts. Kas pareizi, kas nepareizi, ko vajag vai nevajag, kas vienīgais iespējamais veids, ko vēlēties domāt un darīt. Tik daudz dažādas balsis – internets, televīzija, valdība, baznīca, skolotāji eksperti, influenceri, sirdsapziņa, intuīcija vai kultūra. Tik daudz dažādas un vienalga es nezinu un nesaprotu un nedzirdu to, kas man ir jādzird. Taču tad, kad tu klausies, vai nav tā, ka tas, kas tev ir jāsadzird, ir tas, kas runā visdziļāk un personīgāk tieši tev. Tas tevi var iepriecināt, enerģizēt un iedvesmot, vai gluži otrādi izraisīt nemieru, nepatiku un pat dusmas, bet pilnīgi noteikti aizskart un nelikt mierā, līdz tu ieklausies dziļāk un rīkojies. Pāvests Francisks saka, ka tā ir Dieva balss, kas ir tik ļoti vajadzīga, lai mēs starp tūkstošiem balss un vārdu, ko ikdienā dzirdam, varam sadzirdēt tos vārdus, kas runā nevis par lietām, bet par dzīvi. Nevis par lietām, bet par dzīvi, par būtisko. Kas ir tā balss, kas tev neliek mieru un runā par būtisko? Un ko tā saka?